Raunas novads. Raunas novada zemnieku saimniecībā Pintāni saimnieko Kārlis Pintāns. Pēc profesijas elektriķis, bet tagad uz pilnu slodzi vada piena lopkopības saimniecību, ko pirms 5 gadiem pārņēma no vecākiem. Kopš tā laika Kārlis darīs visu, lai Pintāna kļūtu par pašpietiekamu un modernu saimniecību. Šī ir piena govju ferma. Šeit pašlaik slaucās 71 govs, un kopā dzīvnieku ganāmpulkā ir kaut kur ap 160-170 plus mīnus mainās. Bet nu, plāns ir 120 slaucamas govis, un tā nu, plus mīnus jau uz 200-250 dzīvniekiem. Un tā kūts ir paredzēta, tā arī mēs viņu cēlām, lai būtu divas nu, slaukšanas vietas, tā kā divi slaukšanas roboti, jā, un būtu abi divi pilni. Jā. Nodarbošanās nav viegla. Īpaši sākuma posmā nācies saskarties ar dažādiem izaicinājumiem. Taču Kārlim gandarījums sniedz attīstība un izvirzīto mērķu sasniegšana. Šobrīd saimniecības darbu atvieglo un augstāku efektivitāti nodrošina slaukšanas robots un nesen uzceltā nepiesietās turēšanas kūts 100 govīm. Šeit ir tā slaukšanas māja. Agrāk gājām uz fermu katru dienu trijos, un tagad ceļamies kādos 7, nu jau esam izlaidušies. Jā. Šis laiku bez apstājas slauc govis. Pašas iet iekšā un slaucās. Robots visu izdara, pats uzliek, pats nomazgā, izslauc govi. Pasaka, ja ir kaut kāda problēma, arī uzreiz vai kāds iekaisums, viņš visu parādījām. Govis iet slaukties aptēni nu, 2,3-2,4 reizes diennaktī. Nu. Tas vidē pēc kaut kādām 8-10 stundām viss iet slaukties. Piensaimniecības vajadzībām tiek apsaimniekot ap 250 hektāru. Saimnieka mērķis ir pašu spēkiem nodrošināt visu nepieciešamo slaucamajām govīm. Vairāk mēģinām visu mehanizēt, lai būtu vieglāk pašiem būtu prieks strādāt. Es saskatu perspektīvu, kurā gadījumā šai nozarei. Tad citreiz tā nu, atslābsta bišķiņa, kā lai saka, pārdomā viss. Nu. Ja tomēr apsties, kas jau ir izdarīts, lielākā daļa pie mums pašu savu rokām ir darīts, nu, tas atkal nu, tevi atgriež apakaļ, nomierina un atkal mērtiecīgi nu, turpina tos darbus tālāk veikt. Jā. Vidzeme, ceļš ved augšup.